Saeimā sācies darbs pie valdības sagatavotā nākamā gada budžeta projekta un ar to saistītajiem likumprojektiem. Budžeta komisija šo likumprojektu pakotni jau izskatījusi un šodien to iecerēts nodot izskatīšanai komisijām. Sagaidāms gan, ka par vairākām budžeta pozīcijām Saeimā vēl būs diskusijas un valdības sagatavotajā projektā deputāti varētu veikt grozījumus. Kādus tieši par to tuliņu runāsim ar Saeimas budžeta un finanšu komisijas priekšsēdētāju Jāni Reiru, kurš mums arī šajā rītā pievienojies studijā. Labrīt! Labrīt! Nu, vispirms sakiet, lūdzu, kā esat apmierināts ar valdības sagatavoto budžeta projektu? Protams, ka labs budžeta projekts un budžeta līdzekļu pieaugums ir varbūt pat lielāks nekā tajos gados, kad mēs stājāmies Eiropas Savienībā vispār visa gada budžets kopumā. Ja? Protams, ka ir līdzekļu pietiekoši nav nekad. Un sadalot šādus lielus līdzekļus, kā es jau teicu, kas ir vērtējami vairāk nekā gada budžets 2000. Gada sākumā, vislielākā uzmanība tika pievērsta drošības jomai, jo, protams, mēs jau vairāk nekā 60 nedēļas vairāk atrodamies kara stāvoklī. Visa Eiropa ir kara stāvoklī un, protams, mēs novirzam papildus līdzekļus aizsardzībai un iekšējai drošībai. Ja iepriekš mēs koncentrējāmies varbūt vairāk uz aizsardzību, nosakot 2,5% no IKP aizsardzībai, tad patreiz mēs arī koncentrējamies un šajā budžetā ir papildus līdzekļi arī iekšējai drošībai, kas ir tikpat svarīga. Tātad gan policijai, gan glābšanas dienestiem, gan tieslietu sistēmā strādājošiem darbiniekiem. Jā, aizsardzība, tas, protams, ir svarīgi, bet darba devēji ir norādījuši un kritizējuši arī 13. Sadarbības padomē, ka šis joprojām ir tāds pārdalīšanas, nevis izaugsmes budžets. Vai jūs piekrītat šādai? Protams, ka nepiekrītu. Ir ļoti liela līdzekļa paredzēta vairāk nekā 1,5 miljārds Eiropas fondu līdzfinansēšanai. Eiropas fondi ir krīzes apstākļos, tas ir viens no pamata elementiem investīcijām valstīs. Un praktiski valsts budžetā ir līdzfinansējumam paredzēta šādām summām. Es domāju, ka varbūt mums būtu jāuztraucās, ka nebūs iespēja apgūt visus šos līdzekļus. Ja mēs atceramies, tad ir tas izaugsmes un noturības fonda līdzekļi, kuri netiek valstī atstāti, ja viņi tos neapgūs. Ja, tas ir 1,8 miljārdu kopumā. Un arī Eiropas fonda līdzekļi, jaunā perioda līdzekļi. Ja, līdz ar to šeit vairāk būtu bažas, vai spēsim apgūt šos līdzekļus, vai mums pietiks kapacitāte apgūt gan celtniecībā, gan citās jomās, kur tas ir saistīts līdz ar to. Un ļoti daudz līdzekļi, netieši līdzekļi tiek veltīti arī uzņēmēju darbības vidas uzlabošanai, tieši darbinieku uzlabošanai. Apmācības noņem nodokļus no apmācības maksām, palielina apdrošināšanas iespējas un citas ļoti labas lietas, kas uzlabo tieši darbinieku situāciju. Kamēr esam pie darbiniekiem, arotbiedrības savukārt arī no savas puses pārmet par to, ka neapliekamais minimums nav pārskatīts jau 3 gadus un ka varbūt būtu laiks sakot, jo arī šajā ziņā mēs atpaliekam gan no Lietuvas, gan Igaunijas. Tātad neapliekamā minimuma pārskatīšana ir vienošanās, trīspusējā vienošanās, un ja citas organizācijas iebilst, tas ir viens punkts, un otrs ir saistīts ar pašvaldības budžetiem, ja? Neapliekamais minimums ir pašvaldību budžeta izdevuma samazinājums, un praktiski pie šīm te pieaugošiem izaicinājumiem pašvaldībās mums ir vairāk nekā 10 pašvaldības, kurām mēs atradām papildus līdzekļus 12 miljonu apmērā, lai palīdzētu finansēt visus nepieciešamos izdevumus, kas ir saistīti gan ar izglītību, gan ar cenu sadārdzinājumu energoresursiem, gan arī citās jomās. Līdz ar to ieņēmums samazinājums krīzes apstākļos nav tas labākais risinājums, kā risināt problēmas. Vēl par atalgojumiem turpinot arī sporta skolu treneru un arī māksliniecisko kolektīvu vadītājiem par viņu atalgojumiem runājot, vai izdosies atrast trūkstošos līdzekļus, ja jā, tad kur, jo es saprotu, ka viņi jau vairākus gadus ir gaidīšanas režīmā. Valdība bija tā kā piemirsus, varbūt deputāti varētu. Tātad kā veidojās budžets? Sākotnē tiek noteikts summas prioritātēm, un tad katra nozara ministrija, izvēloties savas prioritātes, veido budžetu. Saeima valdība, tās nav divas dažādas lietas. Tātad parlaments, valdība, mēs pārstāvam vienus un tos pašus politiskos spēkus, kas ir pozīcijā Saeimā un valdībā, kas strādā. Līdz ar to teikt, ka vieni darīs vienu, otri darīs otru, mēs to nevaram. Tātad mēs risināsim tos sasāpējušos jautājumus kopā ar valdību. Tātad ja mēs atradīsim kompromisu, ja atradīsies papildus līdzekļi, tad tiks risināts jautājums, bet atšķirīgi no valdības mēs nekādā veidā nerīkosimies. Ja, tad, mēs esam viena koalīcija. Bet šobrīd tiem sporta skolu treneriem un māksliniecisko kolektīvu vadītājiem, ko jūs varat pateikt? Viņiem ir pamats gaidīt kaut ko nākamā gadā? Es saklausīju tikai jā. Tātad, ja būs vienošanās un tiks atrasti līdzekļi, teiksim tā, katrs raidījums par budžetu ir pārmetumi par to, ka kaut kas netiek samazināts un kaut kam netiek iedots. Tās ir izslēdzošas lietas savstarpēji. Ja tas nevar samazināt visu un visiem dot papildus klāt. Es jau minēju, ka šis budžets ir 1,7 miljārdi papildus līdzekļi, ja? Un tā ir arī nozaru ministru, teiksim, izvēle, kādas prioritātes finansēt, tad mums jāpaskatās šo līdzekļu apjomu, kāds ir iedots, un apstīties, kādas prioritātes tad ir finansētas un kas ir palikušas ārpus šī finansējuma. Un, diemžēl, es nevaru atbildēt. Pēc premjeras izteikumiem ir noprotams, ka pat izglītības ministrija valdība par šiem treneriem ir vienkārši tā kā piemirsusi. Man nav šādas informācijas. Es vienkārši gribu atgādināt, ka mēs vēl turpinām meklēt kopā ar valdību līdzekļus, lai varētu noteikt PVN augļiem, dārziņiem 12%. Ja tā, tad tie ir apmēram 14–15 miljoni, kas iztrūkst, un mēs arī meklējam šos līdzekļus. Līdz ar to ar kaut kādu papildus finansējumu, tad mums jāskatās, kur mēs ņemsim nost, kam mēs atņemsim šos līdzekļus. Tātad par šiem 12% šobrīd nepietiek? Tieši. Jo zemnieki joprojām uzstāj uz to, ka būtu vajadzīgs pat vēl zemāks, proti saglabāt vēl zemāko pazemināto likmi 5%. Pretējā gadījumā traktori būšot Rīgā, tā pagājušajā desmitgadē solīja zemē. Tātad jautājums ir par finanšu līdzekļiem. Tātad šis nodoklis bija ieplānots, terminēts. No pašas pirmās dienas visi arī sēžot pie galda, mēs zemnieku pārstāvis, ne, tas būs terminēts, protams, viss un tā tālāk. 3 gadu budžetā ieplānots bija tas, ka būs 21% jau 3 gadus atpakaļ. Pretīm ir izdevumi. Patreizējā situācijā ir panākta vienošanās par 12%, un šie līdzekļi, kas ir iztrūkstoši 15–14 miljonu apjomā, ir jāatrod kaut kur. Kaut kam ir jāatņem vai kaut kādā veidā jāpārdala, jo praktiski viss, kas ir papildus līdzekļi, ir sadalīti prioritātēm. Ja tā ir reāla situācija. Nevar tā vienkārši paņemt un kaut kur pārlikt vai uzzīmēt kādas. Vai jūs kā budžeta komisijas vadītāji šobrīd redzat tās pozīcijas, no kurām varētu paņemt, lai šo 12% likmi augļiem? Protams, ka es nekādā veidā to nevaru pateikt. Jūs tā gribat nostādīt man ļoti izdevīgā pozīcijā, ja, ka es pasaku, tiem atņemsim, ja, un tad cilvēki sāks uztraukties. Tā ir valdības atbildība, kādas prioritātes atbalstīt, un budžeta komisija un parlaments pēc tam vērtī budžetu. Mums ir satversmē noteikts, ka valdība veido budžetu. Satversmē ir pat pāns, ka nedrīkst veidot aptaujas vai kaut kādā veidā balsot par budžetu visai sabiedrībai. Valdības atbildība ir par šo budžetu, un es uzskatu, ka viņš ir izstrādāts maksimāli iespējams, kāds ir iespējams mūsu apstākļos. Ja? 275 miljonu veselībai klāt. Tāda pielikuma nekad nav bijis. Ja? Tāda pielikuma veselībai nav bijis. Un es domāju, ka izglītībai, zinātnei, augstskolu izglītībai, arī reformām, ja? Tie ir ļoti nozīmīgi lieli pielikumi. Un pārmest, ka vēl kaut kam trūkst, jebkurā valstī trūkst. Es atgādināšu, Zviedrijā gadus 5 vai 6 atpakaļ valdība krita vai valdošā koalīcija zaudēja vēlēšanās dēļ veselības aprūpes. Zviedrijā dēļ veselības aprūpes, kur ir viena no augstākām finansēšanām. Ja? Līdz ar to man tagad pateikt, ka kādai nozarei ir jāatņem, nē. Šodien Rēzeknes pilsētas domas priekšsēdētāja vietnieks dosies uz Finanšu ministriju, lai runātu par pašvaldības aizņēmumiem. Tātad pēc sākotnējām aplēsēm Rēzeknes pilsētai ir nepieciešams 6 miljoni eiro finanšu stabilizācijai līdz gada beigām. Jūsu nostāju vai un kā atbalstīt pašvaldību? Man nav audita rezultāti un, protams, ka situācijā, ka pašvaldība tērē bezatbildīgi līdzekļus, tad ir vainīga valdība. Tad tā var būt pārmest tagad domāt, ko tur valdība ir atbildīga vai nav. Vaicāsim no pašvaldības. Atbildība no pašvaldības. Ja mēs vainosim cilvēkus, kuri pie tā nav vainīgi, tas nekad neatrisinās problēmas. Runā par vainošanu, runā par to, vai jūs glābsiet Rēzekni šajā situācijā, vai no valsts budžeta Rēzekni tiks glābta. Tātad ir jāskatās audita rezultāti. Tātad, ja tiek glābti, ja izmaksā naudu no valsts budžeta, ir jābūt vainīgam, kuru ir jāsoda. Vienkārši bārstīt līdzekļus pie bezatbildīgas budžeta sastādīšanas ir bezatbildīgi no valdības puses. Tātad tas nozīmē nē. Tātad tas nozīmē jāiepazīstās ar audita rezultātiem. Un es domāju, ko arī dara Finanšu ministrijas pārstāvi. Un šis jautājums arī nav Saeimas kompetencija, un mēs līdz tam arī, laikam, nenonāksim. Tā ir valdības kompetence. Par tiem vainīgajiem runājot. Pirms dažām dienām šajā pašā krēslā sēdēja Finanšu nozara asociācijas pārstāvis, runājām par patērētāju aizsardzības likuma grozījumiem, kas šodien arī ir Saeimā otrā lasījumā, ja kaut kas nav mainījies, saistībā ar šo hipotekāro kredītu ņēmēju aizsardzību. Un Finanšu nozara asociācija pauda tādu viedokli, ka tas ir pretrunā arī ar Eiropas Centrālās Bankas prasībām un ka pastāv risks uz tiesvedībām. Ja gadījumā šis likums tiks pieņemts tādā redakcijā kā šobrīd, ja būs šīs tiesvedības un ja tās būs Latvijai neizdevīgas, vai jūs tur redzēsiet savu vainu un uzņemsieties kādu atbildību? Tātad šī visa retorika ir iebiedēšana. Iebiedēšana bija 2010. gadā, kad mēs izglābām Zviedru bankas, nedevalvējot mūsu valūtu. Izglābām Zviedru bankas un pārējās 2019. gadā, un tad visu laiku tika zīmēti šie scenāriji. Ja jūs neglābsiet, tad būs tā. Ja jūs neglābsiet, tad būs šitā. Mēs glābām uz mūsu valsts iedzīvotāju rēķina 180 000 aizbraukušie 2010. gadā. Uz tā rēķina, ka mums patreiz ir vislielākie procenti dēļ tā, ka bankas atmazgāja līdzekļus lielā apjomā. Un šeit nav runa tikai par Latvijas bankām, bet arī Dānijas, Zviedrijas bankas, kurām daudz lielāka soda procenti no centrā Eiropas un pasaules uzraugiem uzlikt. Ja tātad tie apjomi bija vēl lielāki. Ciešam mēs. Un gan pēc draudiem 9. gadā, gan pēc draudiem 19. gadā. Pēc tam labais scenārijs nepiepildījās. Vienkārši nepiepildījās. Tāpat viss turpināja. Mums ir lielākie kredīti, mums ir procenti, mums ir vismazākā kreditēšana, mums ir visdārgākā konta apkalpošana Baltijas valstīs, mums ir visdārgākie transakciju apjomi Baltijas valstī. Nekas nav piepildījies. Labais scenārijs, ko viņi solīja, ja jūs tur tā un šitā mēs glābsim. Kādēļ mums tagad tas ir? Un tā glābšanas veids, kā viņi to dara, analizējot raidījumus, tas nozīmē, ka viņi tā kā kartelī būtu. Viņi visi 4 runā to, ka nē, tūlīt mēs pārtrauksim finansēšanu, tūlīt mēs nefinansēsim, tūlīt pieaugs. 4 kopā. Tas izskatās pēc karteļa. Tas tiešām izskatās pēc karteļa šādas darbības un publiskie paziņojumi. Tas būtu konkurences padomē jāvēršas. Konkurences padomē arī pašiem jādomā, ja, bet teiksim, nostāties četratā pret visu valsti un pateikt, mēs tūlīt nefinansēsim, vai tad tā nav neizklausās pēc vienošanās? Kur palika konkurence? Paldies jums par sarunu. Jūtams, ka Saeimā būs šodien diskusijas gan par budžetu, gan par hipotekāro kredītņēmēju atbalstīšanas pasākumiem. Paldies jums par šī rīta sarunu. Paldies. Paldies.